Šodien stadionā valdīja īsta grosība, un blakus esošās vidusskolas skolēni ar priecīgām sejām iemēģināja jaunā stadiona vingrošanas laukumu. Stadions ļoti labs, ļoti forši to, ka ir iespēja ziliem laukumiem gan basketbols, gan floorbols, gan volejbols. To, ka bērniem beidzot būs iespēja iet biežāk ārā un nesēdēt datoros. Stadions atjaunots labāks nekā iepriekšējais, bet cerams neviens nelauzīs un neko nedarīs sliktu. Stadionā ir vieglatlētikas skrieceļš, tālēkšanas bedre un sektors augstlēkšanai un lodes grūšanai. Stadionu galvenokārt izmantos blakus esošā Babītes vidusskola. Tajā ir vairāk nekā 1340 skolēnu, tāpēc sporta stundas nereti pārklājas. Paralēli varēs vairākām klasēm notikt mācību stundas, jo ir gan volejbola laukums, ir basketbola laukums, ir futbola laukums. Ir ļoti plašas iespējas, un mēs to ilgi gaidījām. Stadionu izmantos arī Mārupes sporta skola, kas ir viena no lielākajām Latvijā ar aptuveni 2000 audzēkņu. Jauno sportistu vecāki neslēpj prieku par stadiona atklāšanu, taču atzīst, ka bijis ilgi jāgaida. Iedzīvotāji, īpaši jaunieši un skolnieki šīs skolas ir sen pelnījuši, tā kā ilgi gaidīts projekts. Man ļoti, ļoti patīk, kā ir tagad sakopta vide, jo iepriekš bija padomu laika paliekas, jā, un tagad tiešām esam gandarīti, ļoti gaidījām. Mēs ļoti ilgi gaidījām šo stadionu, arī ieskaitot mūsu, mēs esam veterāni, kas arī vieglatlētikā trenējās. Novada priekšsēdētājs ilgo kavēšanos skaidro ar nesaskaņām ar būvnieku un finanšu trūkumu. Turklāt būvniecības procesā bijušas nesaskaņas ar iedzīvotājiem, jo ir nācies nozāģēt pie mājām augošos kokus. Stadionu sāka būvēt pērn, un šā gada sākumā tas nodots eksploatācijā. Stadions izmaksājis 1,7 miljonus eiro. Artūrs Olševskis, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.